Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā pravieša Ecihiela grāmatā 18. Nodaļā. Kunga vārds nāca pār mani. Kādēļ Izraēla zemē jūsu parunu teicēji saka, tēvi ēda skābas vīnogas, bet zobi atmizojās dēliem? Kā es esmu dzīvs, saka kungs Dievs, pie jums Izrēlā šo parunu neviens vairs neteiks. Redzi, ik dzīvais pieder man. Gan tēva dzīvība, gan dēla dzīvība pieder man. Kurš grēko, mirs. Jūs sakāt, kunga rīcība nav izprotama. Klausies, Izrēla nams, kas tad nav izprotams? Mana rīcība vai jūsu rīcība? Ja taisnais novēršas no taisnības un noziedzas, tad viņš mirs noziegumu dēļ, ko darīs. Un ja ļaundaris novēršas no grēka, ko darīs, un dara pēc tiesas un taisnības, tad viņš dzīvos. Viņš dzīvos, nevis mirs, tādēļ, ka novērsies no visiem noziegumiem, ko darīs. Bet Izrēla nams saka, kunga rīcība nav izprotama. Izrēla vai mana rīcība nav izprotama, vai jūsu rīcība? Tādēļ es tevi tiesāšu, Izrēla nams, ikvienu pēc viņa rīcības, saka kungs Dievs. Novērsieties no visiem saviem noziegumiem, lai noziegumi jums nav par klupšanu. Metiet prom visus savus noziegumus, ko esat pastrādājuši, dariet sev jaunu sirdi un jaunu garu. Kādēļ jums mirt, Izrēla nams? Jo mirēja nāve nav man tīkama, saka kungs Dievs. Novērsieties un dzīvojiet. Tie ir svēto rakstu vārdi. Saskaņā ar vecās derības stāstu par Noā šķirstu, jūs atceraties, kad lielie plūdi bija beigušies, Dievs apsolīja, ka vairs nenolādēšot zemi cilvēka dēļ un vairs neapkaušot katru dzīvu dvēseli. Un Dievs teica, visas zemes dienas vairs nemitēsies sēja un pļauja, augstums un karstums, vasara un ziema, diena un nakts. No vienas puses, šeit tiek izteikts apsolījums, ka dzīve atkal varēs turpināties. Dzīvība vairs netiks pārtraukta, dzīvība vairs netiks atņemta. Bet vienlaikus šajos vārdos mēs varam sadzirdēt arī tādu, zinām, brīdinājumu. Jā, dzīve turpināsies, taču vienmēr būs jārēķinās ar dzīves radītajām sekām. Katrs solis, katra rīcība, katra jauna radusies situācija izraisīs un noteiks nākamo. Nemitēsies sēja un pļauja. Pats cēloņa sakarību likums netiks atcelts. Aplamas rīcības sekas gan nebūs vairs tik visaptverošas un dramatiskas, bet tiks izlīdzināts pa visu eksistencei atvēlēto laiku. Skaidri un nepārprotami šo pašu principu vēlāk noformulējis arī apustuls Pāvils vēstulē Galatiešiem. Nepievilieties, viņš raksta. Dievs nekļūs par apsmieklu. Ko cilvēks sēj, to viņš arī pļaus. Tas nozīmē, lai ko mēs domātu, plānotu, darītu. Vienmēr ir jārēķinās ar noteiktām sekām. Dažkārt tas, ka mēs varam baudīt savu darbu rezultātu, ir ļoti patīkami. Sevišķi gadījumos, kad iznākums ir labs un izdevies, kad ir gandarījums pašam un patīk arī citiem. Taču ir arī reizes,
kad ļoti gribētos izvairīties no paša sētā pļaušanas. Jo rezultāts ir izrādījies ne tik labs, destruktīvs, biedējošs, apkaunojošs, muļķīgs un tā tālāk un tā joprojām. Un, diemžēl, šādu reižu, kad gribētos izvairīties no konfrontēšanās ar savām kļūdām, iespējams ir vairāk nekā to momentu, ar kuriem savā dzīvē tā patiesi gribam lepoties. Un rezultātā, manuprāt, cilvēks diezgan dabiski nonāk pie tādas izpratnes, pie tādas izjūtas par dzīvi, kuru apraksta tautā iegājies teiciens, nekļūdās tikai tas, kas neko nedara. Respektīvi, drošāk ir nogaidīt, nerīkoties, neuzņemties iniciatīvu, jo tad man taču arī neko nevarēs pārmest. Bet šāda vilcināšanās, šāda izjūta un pārliecība, ka tas ir pareizais veids, kā dzīvot, tas savukārt noved pie situācijas, kas aprakstīta Lūku pravieša Ecehiela grāmatas 18. Nodaļā. Proti, Izraēlā bija labi zināma paruna, tēvi ēd skābas vīnogas, bet zobi atmizojas dēliem. Tas bija tāds novērojums un iespējams arī tāds, kā zināms, pārmetums Dievam, ka dzīvē ļoti bieži notiek tā, ka sekas aplamai rīcībai iestājas nevis uzreiz tiem cilvēkiem, kuri attiecīgi rīkojas, bet tikai nākamajā paaudzē. Un rezultātā cieš ar konkrēto situāciju tiešā veidā nesaistīti cilvēki. Un tad rodas jautājumi, kādēļ tā notiek? Kur skatās Dievs? Vai tad viņš nav atbildīgs par taisnīgumu nodrošināšanu? Kaut kas te īsti nav kārtībā. Tēvi ēd skābas vīnogas, bet zobi lūk atmizojas bērniem. Un pamanīsim šajā teicienā zinām neloģiskumu, pretrunu, un tāpēc arī tādu kā ironiju vai pārmetumu, jo normālos apstākļos zobi nomizojas tam, kurš pats tad arī ēd tās skābās vīnogas. Kādā sagrozītā pasaulē mēs dzīvojam, ka tēvu aplamās dzīves sekas ir jāpiedzīvo viņu bērniem? Kas šeit notiek? Cilvēki nav apmierināti. Tad lūk pravietis Ecehiels, Dievi iedvesmots, piedāvā atbildi. Izskatās, ka problēma ir sabiedrības pārāk lielais akcents uz kolektīvo atbildību. Proti, pārāk bieži cilvēki skatās un gaida viens uz otru. Varbūt tāpēc, ka baili pašiem kaut kā rīkoties. Varbūt tā ir ērtāk. Varbūt vienkārši ir viena alga. Bet rezultātā vajadzīgie lēmumi netiek pieņemti, nepieciešamā rīcība netiek īstenota, un lietas tiek atstātas pašplūsmā. Viss rit savu dabisko gaitu. It kā jau nekas. Kas tur slikts varētu jautāt? Varētu pat atsaukties uz Dievu un sacīt, ka mēs taču dzīvojam paļāvībā. Kā Dievs lems, tā būs. Jo vai tad rakstos nav sacīts, cilvēka sirds pilna nolūkiem, bet tikai kunga nodoms piepildās? Un vai tad apustuls Pāvils pārliecinoši neraksta, tiešām ne no cilvēka gribēšanas vai skriešanas, viss nāk no Dieva, kas apžēlojas.
Jā, tādas un līdzīgas vietas Bībelē patiešām var atrast. Taču tajās izteiktais aicinājums uz paļaušanos nav jāsaprot bezdarbības un bezatbildības nozīmē. Paļaušanās nav tas pats, kas bezdarbība un bezatbildība. No tā, ka šāda pasīva un nogaidoša attieksme pret dzīvi un realitāti var beigties slikti, no tā mūs brīdina nekas cits kā otrais termodinamikas likums. Atcerieties varbūt no skolas laikiem vēl. Vienkārši izsakoties, ja noslēgtā sistēmā netiek pievadīta papildus enerģija, tad viss šajā sistēmā esošais ar laiku tiecas pretī aizvien lielākam haosam. Nu, tāds pavisam ikdienišķs piemērs. Ik viens, kurš pietiekami ilgstoši, piemēram, nav kārtojis savu istabu, slaucījis grīdu vai mazgājis logus, to ļoti labi zina. Uz visām iespējamām virsmām pamazām krājas putekļi, palielinās netīrība, nekārtība. Vēl vairāk, pavisam novārtā pamestu mājokli. Mēs zinām, pamazām pārņems daba, vējš, nokrišņi, mitrums, kukaiņi darīs savu, un ar laiku cilvēka nams vienkārši sabruks. Citiem vārdiem, cilvēka radītā un uzturētā kārtība, kas tā kā pretojas salīdzinoši haotiskajiem dabas procesiem, šī kārtība tiks izjaukta, izārdīta, sapludināta ar apkārtējo vidi. Un ar šādu scenāriju jārēķinās ne tikai attiecībā uz kādām ēkām vai cilvēku izgatavotiem fiziskiem priekšmetiem. Ja viss tiek atstāts pašplūsmā, līdzīgs liktenis piemeklēs arī citas cilvēka veidotās struktūras, kārtību. Piemēram, attiecības, piemēram, organizācijas, sabiedrība kopumā beigās. Jo otrais termodinamikas likums ir nepielūdzams. Tā arī ir daļa no šīs pasaules cēloņa sakarība principa. Ja par lietām nerūpējas, ja neuzņemas atbildību, ja aktīvi neiesaistās to uzturēšanā un uzlabošanā, sabrukums ir tikai laika jautājums. Tad lūk, kolektīvas atbildības gadījumā. Tas visbiežāk nozīmē ilgstoši nerisinātas problēmas, ļaujot tādā veidā aizvien vairāk un vairāk uzkrāties negatīvām sekām. Ne jau tā, ka uzreiz, nē, lēnām, pamazām tās negatīvās sekas krājas. Un tas savukārt neizbēgam nozīmē daudzos cilvēkos aizvien pieaugošu netaisnības un aizvainojumu izjūtu. Nu redz, kā pie mums te notiek. Tēvi ēda skābas vīnogas, bet zobi nomizojās bērniem. Uz ko Dievs saka, labi, to var mainīt. Nekāda problēma. Sējas un pļaujas likums aizvien darbojas. Pamainiet savas darbības dinamiku, pamainīsies arī rezultāts. Pārstājiet gaidīt viens uz otru, beidziet plātīt rokas, atsaukties uz tēvu, tēviem un tradīcijām. Pārstājiet vienkārši vilcināt laiku. Tā rīkojoties, labāk jau nepaliks. Problēmas un to radīties stresi, spriedzes, aizvainojumi, sarūktinājumi kļūst tikai lielāki. Zinām, taisnība varbūt tajā ir, ka tas, kas neko nedara, nekļūdās. Lai gan tā nav.
Ļoti bieži tieši nekā nedarīšana arī ir vislielākā kļūda, kuras sekas iespējams nav redzamas uzreiz, taču ar laiku var radīt nepatikšanas daudziem citiem, daudz lielākā apmērā nekā tajā konkrētajā brīdī. Jūs sakāt, kunga rīcība nav izprotama. Klausies, Izraēla nams, kas tad nav izprotams? Mana rīcība vai jūsu rīcība? Un mēs redzam, ka Dievs piedāvā skaidrus darbības principus. Ja taisnais novēršas no taisnības un noziedzas, tad viņš mirs noziegumu dēļ, ko darīs. Un ja ļaundaris novēršas no grēka, ko darīs, un dara pēc tiesas un taisnības, tad viņš dzīvos. Novērsieties no visiem saviem noziegumiem, lai noziegumi jums nav par klupšanu. Kādēļ jums mirt, Izraēla nams? Mirēja nāvi nav man tīkama, saka kungs Dievs. Novērsieties un dzīvojiet. Citiem vārdiem Dievs it kā saka, nu saprotiet beidzot, ka no atbildības izvairīties nav iespējams. Nemāniet sevi. Ko cilvēks sēj, to viņš arī pļaus. Un šis cēloņu seku likums ietver sevī arī bezdarbību un mēģinājumu novelt savu atbildību uz citiem. Sāciet beidzot saprast, ka katram pašam ir jāuzņemas atbildība un iniciatīva par savu dzīvi. Es domāju, mēs labi zinām, ka kolektīva atbildība psiholoģiski varētu būt patīkamāka. Jo tad var paslēpties aiz citu mugurām, ilgstoši var neko nedarīt, šķietami pasargājot sevi no iespējas kļūdīties. Taču, kā jau secinājām, tā ir tikai tāda sevis mānīšana. Jo sekas agri vai vēli iestājas jebkura veida darbībai. Arī bez darbībai. Turklāt iet laiks, problēmas netiek risinātas, haoss kļūst aizvien izteiktāks. Sekas it kā tiek attālinātas, taču tās noteikti būs lielākas un skars plašāku cilvēku loku. Individuālā atbildība un iniciatīva savā ziņā ir biedējošāka, jā. Jo rezultāts būs redzams krietni ātrāk. Turklāt arī sekas visticamāk būs jāpiedzīvo pašam. Un arī, kā jau secinājām, nevienmēr tās patīkamākās. Bet nav īsti variantu. Ja mēs negribam, lai bērniem nomizojas zobi no tēvēstajām skābijām vīnogām, tad ir jābūt pašiem aktīvākiem savā attieksmē, savā pozīcijā, savā rīcībā. Uzdrīkstēties ēst visdažādākās vīnogas, dzīvot dzīvi un nebaidīties, ka pašam tie zobi nomizosies, ka pašam būs jāuzņemas atbildība arī par neveiksmēm, arī par kļūdām. Tas ir vienīgais veids, kā visu šo sistēmu, to mūsu kopā būšanu, padarīt kaut kā elastīgāku, gatavāku pozitīvām pārmaiņām. Un jo lielāka aktivitāte un dinamika, jo lielāka iespējamība Dievam būt klātesošam, jo lielāka iespējamība tam cēluņu sakarību principam izpausties, un tām attiecīgajām korekcijām īstenoties. Un atkal, tikai tā jau dabā arī viss aug. Aug, mainās, izpaužas savā daudzveidībā, kaut kas izdodas, kaut kas nē, kaut kas iztur un izdzīvo, lai piedzīvot vēl lielāku uzplaukumu, kaut kas savukārt iznīkst, aiziet bojā, lai dotu vietu kaut kam jaunam. Ja mēs gribam kaut ko apstādināt, saglabāt pēc iespējas nemainīgu,
ko mēs daram? Mēs cenšamies to ielikt augstumā kaut kur. Nezinu, ledusskapī, saldētavā, kaut kur citur. Tur tas arī sasalst. Tur dzīvības process tiek apturēts. Bet dzīve nav domāta apturēšanai un sasaldēšanai. Ja kāds mēģina apturēt dzīvi, dzīvības procesu, tāds māna pats sevi. Ir tikai divas iespējas. Vai nu tu pasīvi ļaujies dzīves plūsmai un dabiskiem procesiem, bet tad neesi izbrīnīts, ka daudzas tavas dzīves norises atstātas it kā kolektīvajā atbildībā, patiesībā atstātas novārtā, daudz dzīves norises vienkārši virzīsies pretī aizvien lielākam haosam un nekārtībai. Vai arī otra iespēja? Tu drosmīgi uzņemies atbildību, iniciatīvu, un vienlaikus jā, arī apzinies Dieva aktīvo un koriģējošo klātbūtni. Un tādējādi līdzdarbojies šīs pasaules tapšanā un veidošanā. Jā, caur kļūdām, jā, caur nomizotiem zobiem, respektīvi nepatīkamām sekām. Bet toties aizvien darbīgs, aizvien radošs, aizvien atvērts dzīvei, atvērts Dievam, līdz cilvēkiem. Un tieši to Dievs jau arī saka. Dzīvojiet, nebaidieties un dzīvojiet. Āmen.